Visu, ko lietojam ikdienā, apēdam un izdzeram, vielmaiņas jeb metabolisma rezultātā organismā pārvēršas ķīmiskos savienojumos, kas nonāk tualetē un kanalizācijā. Analizējot notekūdeņu sastāvu un meklējot konkrētas vielas, var precīzi noskaidrot iedzīvotāju paradumus. Cik daudz smēķē, kādus medikamentus lieto, cik bieži aizraujas ar narkotikām un alkoholu. Kā saprast, cik daudz pilsētā cilvēki lieto narkotiskās vielas? Un narkotiskām vielām nevar, piemēram, pienākt uz ielas, iedot aptauju un pateikt, klau, tu lieto narkotikas vai nē? Jā, un attiecīgi, tur ir vajadzīgs kaut kāds tāds mazliet anonimizēts, efektīvs līdzeklis, kā saprast, kāds ir patēriņš. Un to labi izdara notekūdeņi, par alkoholu arī aptaujās vienmēr cilvēki, cenšas izlikties mazliet labāk nekā viņi ir. Jums saka, nu cik glāzes jūs dzerat nedēļā? Nu, varbūt 5, bet ierakstīšu 3, ja? Notekūdeņi nemelos. Covid-pandēmijas laikā tika izstrādāta inovatīva metode, kas ļauj notekūdeņos konstatēt vīrusa klātbūtni, pirms tas izplatās populācijā. Tagad to izmanto daudzu citu marķieru noskaidrošanai. Nav jau tā, ka mēs vienkārši paņemam paraugu, paskatāmies, cik tur daudz ir etanola, un tagad pasakam, nu re, šajā pilsētā cilvēki dzer tik un tik. Patiesībā mēs skatāmies nevis etanolu, bet viņa metabolītu, jo etanolu, to pašu alkoholu, var arī izliet vienkārši kanalizācijā, līdz ar to tas mākslīgi radīs paaugstināts dats, vai piemēram, pilsētā, kurā atrodas kaut kāds spirta brūzes, ja, loģiski, ka viņiem būs kaut kādas emisijas notekūdeņos. Un tad mēs izmantojam etilsulfātu, kas ir konkrēti cilvēku metabolīts, ja, un pēc tā mēs varam pārreķināt šo te patēriņu. Notekūdeņu paraugus ievāc 16 pašvaldībās, bet, kā uzsver Biorā, ir pāragri runāt par konkrētiem secinājumiem, jo pētījums turpinās. Taču jau tagad ir skaidrs, ka alkoholu vairāk patērējam ziemā, bet, kad tika mīkstināti Covid ierobežojumi, pieauga tā saukto ballīšu narkotiku patēriņš. Lai pārtika pētījumu, svarīgi saprast, ko patērētājs ēd. Viens veids, kā to izdarīt, aptaujāt 1000 iedzīvotājus, pajautāt, ko tu ēd, un tā vairākas dienas no vietas. Tas ir ārkārtīgs darbs. Otrs veids ir paskatīties notekūdeņos un ieraudzīt konkrētus marķierus, kas raksturo, piemēram, atsevišķu patēriņu preču ēdienu lietošanu. Tā kofeīns notekūdeņu paraugos pētniekiem pastāsta, cik daudz izdzeram kafiju, kā mainās tās patēriņš nedēļas griezumā vai atkarībā no gada laika. Tad divi mēneši, kas gadā lec ārā, un tas ir janvāris un jūnijs. Var sev uzdot jautājumu, kā tas tā nāks? Un padomāt mazliet par studentiem, jo tajā laikā ir sesija. Un skatoties uz šiem mēnešiem, mēs redzam ārkārtīgi lielas izmaiņas, kad mēneša sākumā, attiecīgi janvāra sākums vidus, jūnija sākums vidus, ārkārtīgi augsti līmeņi, un līdz ko sesija beidzas, uzreiz nokrītās līdz normālam līmenim. Notekūdeņu monitorings sākās pirms 3 gadiem, bet, lai iegūtu kvalitatīvus salīdzinošos datus, kas raksturotu visu Latvijas sabiedrību, vajadzīgi vismaz 5-6 gadi. Judita Čunka, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.